Labvakar, cienījamie futbola draugi! Runā un rāda Ventspils Sinotipa virslīga šeit Kurzemē. Ventspils uzņem viesus no citas kurorta pilsētas Jūrmalas Spartaks. Kaut cik sakarīgas maiņas, tad pieredzējušāka labāka vārtsarga centrējums tagad neļauj Šlampe izdarīt sitienu. Liepājā viņš ir tāds regulārs spēles laika neizcēlās. Iespējams, arī tas, protams, ietekmē to, kādā stāvoklī šobrīd ir spēlētājs. Rūgīņš tagad apspēlē Šlampi, centrē sitiens! Ventspils pilnā sastāvā spēlē aizsardzībā tagad. Centrējums, būs arī sitiens, Obobi uzlēc augstu moments, turpinās aizmugure, tomēr aizmugure. Kas spēlē labi. Obobi, Karlsons pie sitiena netiek. Kozačoks tādā, kur Rākins tādā skaistā. Platonovs. Un pārāk ilgi tur čamājās, bet tagad uzbrukums turpinās. Sitiens! Lieliem spēkiem uzbruk Spartaks. Bīstami Kozlovs! Kur tad uzslita Kozlovs tagad? Vai nobloķēja? Pabaidīs beidzot Ventspilnieki. Kurākins labi, Tīdenbergs nospēlē sitiens, Kurākins ķer bumbu, Kurākins. Spartakam bumba paliek, uzbrukums turpinās, piespēl sodu laukumā. Platonovam nesanāk sitiens, bet varbūt pat labi, ka nesanāk. Tomēr netiek Gauračs pie sitiena. Tīdenbergs piespēle, labi domāts, bumba paliek Ventspilniekiem. Kurākins labi spēlē, Tīdenbergs sitiens, Kurākins atvairā. Rečīckis sit pāri, un ar to arī puslaiks ir beidzies. Karlsons, Rūgīns atkāpies nedaudz. Siņēni, kāpēc vēl. Karlsons vēlreiz asumīnē, bet uzmanības centrā. Pārāk asleņķis tur bija. Būtu pārgalvīgi. Atkal Ventspilnieki šādi izspēlē. Un Karlsons. Varbūt mums būtu jau 2-2. Tad. Rūgīns panāks bumbu, panāk, piespēlē, kur Rakinam tieši rokās. Kazačoks. Piespēle Kozlovam, tālāk piespēlē, un 1-0. Jā, ir vārti. Standarta tāda citādāks standartiņš ir. Tur divi gabali. Platonovs šeit. Jā, Platonovs ir tas, kurš gūst vārtus. Neteiksim, kā identiskā situācijā, kā neiesit Karlsons, bet katrā ziņā šeit Ventspilnieki vienkārši noskatījās, kā jūrmalnieki gūst vārtus. Platonovs izvirzās 3. vietā. Protams, ne jau tā, ka moments pēc momenta. Te visu laiku jālēkā ir moments. Tagad izveidojās Tīdenbergs. Bumba paliek laukumā, Tīdenbergs to cīnās, un tagad gan ir auts. Tagad auts ir par labu Ventspilniekiem. Ilgu bumbas turēšanu, un ņemot vērā, ka Spartaks ļoti prātīgi un lēni mēģina spēlēt. Tagad Rečīckim būs šī spēle jāpamet. Puse no kompensācijas laika beigusies. Ja Ventspilnieki... Opa! Nē, tomēr it kā pagūst, it kā nē. Platonovs, es domāju, ka neizdarīja to labāko lēmumu, ņemot vērā to, ka... Un tagad pēc uzbrukums sanāk Spartakam. Tālu piespēlē. Būs sitiens, būs kritiens, izrādās, nevis sitiens, neskāpēc. Palamā vienlaicīgi gan tiesneši, gan savs spēlētājs. Ašvorts, Spartakam nav par ko lamāt nevienu. Ir uzvara Spartakam 1-0 un kurorta pilsētas komandā spēr platu soli. Neteiksim, protams, ka tā gan izvai iekārtojas jau tādā čempionu tronī. Diez vai vēl pietiekoši daudz spēles, bet katrā ziņā šie savtarpējie mači ir ārkārtīgi svarīgi. Un Spartaks tieši šādā spēlē izcīna uzvaru un jau par 7 punktiem apsteidz tuvākos sekotājs, kas ir Ventspilnieki. Turklāt